Re, viss ēters ir te! Izmaiņu mērķis ir gan mazināt dzimumu diskrimināciju darba tirgū, gan veicināt abu vecāku lielāku iesaistīšanos zīdaiņu dzīvē. Tomēr šis plāns viesis arī samērā lielu satraukumu to vecāku vidū, kas plāno ģimenes pieaugumu. Turpina Zandozo Balode. Elīna Vīksne ir gan divu mazu bērnu māma, gan arī blogere, kas pavasarī izveidojusi Instagram kontu, lai jaunajiem vecākiem palīdzētu izburties cauri pabalstu sistēmas džungļiem. Un vācot informāciju par plānoto sistēmu, kam būtu jāstājas spēkā nākamā gada augustā, Elīna sastapusies ar daudzu vecāku īpaši māmu bažām. Māmas, kuras raksta un prasa, kā tad būs, ja man tagad divi vai trīs pat dekrēti pēc kārtas, un man tad sanāk būtu jālēkās starp atgriešanos darbā, atgriešanos mājās, atgriešanos darbā, un tas ne tikai no ģimenes perspektīvas arī ir tā ļoti mulsinoši, bet arī no darba devēja puses. Elīna stāsta, jautājumos satraukuma ir daudz, īpaši par to, ka mainīsies sistēma, kurā vecāki līdz šim varēja izvēlēties piemērotāko risinājumu savas ģimenes modelim. Tagad nāksies mainīties ar pienākumiem, ja vecāki negribēs pazaudēt līdzekļus par diviem valsts apmaksātiem bērnu kopšanas atvaļinājuma mēnešiem. Elīna vienlaikus piekrīt, ka jaunā sistēma varētu pārraut apburt to loku un likt darba devējiem uz vīriešiem, raudzīties līdzīgi kā uz sievietēm, kuras bērnu dēļ nereti sastopas ar diskrimināciju darba tirgu. Tā bija brīnišķīga pieredze. Biedrības tēvi pārstāvi, Gatis Smidrovskis un Lauris Bokišs, katrs ar savu ģimeni guvoši iespēju pārliecināties, ko nozīmē būt pilnas slodzes tētim. Un plānoto sistēmu, kad izmantot pilnu valsts apmaksātu bērnu kopšanas atvaļinājumu, varēs tikai padaloties ar otru, abi tēvi atbalsta. Lauris pauž, ka ģimene un īpaši bērns iegūs pat tad, ja ģimene dzīvo šķirti. Mamam esot vairāk jāuzticas tētiem. Uzticoties pat tad, ja viņš uzvelk nepareizi zeķi vai uzliek cepuri otrādāk, bet joprojām bērns ir saģērbts, joprojām viņam ir tīrs dupsis, joprojām viņš ir samīļojis un nomierinājis bērniņu. Bet to var izdarīt tikai tad, ja viņam to ļauj izdarīt. Un šī direktīva noteikti palīdz tētiem vairāk ienākt un vairāk iesaistīties ģimenes dzīvē. Šis arī bišķītiņi maina to domāšanas veidu, ka ir vērts maksāt nodokļus. Un tas arī ir tas ceļš, kur mēs ejam visu Eiropu uz to dzimumu līdztiesību. Tagad arī uz vīriešiem skatīsies šajā, tiksim, 25 līdz 35 gadu vecumā, ka viņš var aiziet bērnkopšanas atvaļinājumā, un tas varbūt nav tas pats sliktākais. Gan Gatis, gan Lauris norāda, ka tikai kļūstot par pilnas slodzes tēvu varēja saprast, ko tas nozīmē, cik tas ir grūti un vienlaikus cik daudz prieka sniedz būšana kopā ar zīdaini. Abi vīrieši norāda šo kopā pavadīto laiku viņi nemainītu pret ko citu. Zandozo Balode, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.